Šodien mēs esam Cīpselas izstāžu hallē, kur notiek izstāde Auto 2024, un man ir īsts prieks prezentēt šodien jauno Dacia Duster automašīnu. Pirmo reizi Latvijā šodien ir apskatāms jaunais Dacia Duster. Burtiski stundu atpakaļ mēs noņemam pārvalku un prezentējam to mašīnu publikai. Dacia Duster ir īsts veiksmes stāsts, kurš ir radījis 2 miljonus priecīgu īpašnieku. Respektīvi, 2 miljoni cilvēku ir nopirkuši pirmo un otru paudzi, un šodien man prieks ir parādīt 3. paudzes Dacia Duster. Ikdienā satiekot autosalona Norde Dacia pircējus, klientus, mēs sapratām, ka loks ir ļoti plašs tieši dēļ tā, ka mašīna ir pieejamas ļoti daudz komplektācijas un versijas. Konkrēti runājot par 3. paudzes Dusteru jaunu modeli, ir pieejamas 4 komplektācijas un 4 izpildījuma versijas. Respektīvi, jau zināms un novērtēts no klientu puses Dusters ar gāzes LPG iekārtu no rūpnīcas, kuram ir visas rūpnīcas garantijas. Tad ir benzīna motors ar manuālu kārbu, benzīna motors ar manuālu kārbu un pilnpiedziņu, un pavisam jauna versija Dusteram un principa Dacijai ir hibrīda versija ar 140 zirgspēku motoru. Īsāk sakot, mēs Dacia Norde autosalonu uzskatām, ka jaunais Dusters ir piemērots gan lauku, gan pilsētas ceļiem. Jau šis vasaras sākumā jaunais Dacia Dusters būs pieejams arī testa braucieniem. Dacia Norde autosalona Skanstes iela 31A Rīgā. Sekojiet jaunumiem www.norde.lv un gaidīsim tevi ciemos!